Hei, mīļumiņš, rekur tavs sīventiņš, ne? Jā, un es vispār paldies visiem, kas izrādās cilvēki iet uz kino. Jā. Un, Nē, Dirs nav. Kāpēc tu jauc to ilūziju, ko Aleksandrs mēģināja uzstādīt tikko, ka mēs vienkārši runājāmies? Spied rekordu. Labi? Nu? Nu, taču mēs sākām jau. Davai spied. Hello! Esiet sveicināti! Mēs sen jau ierakstām. Ok, es tev tīcu. Dandala. jā. Bet, jā, karoči, izrādās, ka cilvēki iet uz kino. Un es gribu vienkārši ļoti ātri pateikt, ka ir dokumentāla erotiskā detektīva filma Vietējā. Find the pussy. Jā, Tad šis nebūs ātri. Vietējā, ne ļoti ātri. Karoči, saucās Testaments, tas ir Jānis Ābala režisors. Un vēl trīs reizes jūs varat redzēt, varbūt 2 Planet Palace'ā. Vēl 3 reizes? Jā. Erotisko? Jā. Obligāti ieiet, atbalstiet vietējo kino. Un kino ir tiešām labs, foršs. Otrā būs ilgāk noteikti un ne tikai baudām. Jā, un, un viņš pats ir foršs čalis un smuks vīrietis. Karoči, atbalstiet vietējo kino, aiziet uz Testaments Planet Palace. Ir laba, jā. Ir vēl 2 piekdienas ir seansi. Diez, kad būs... Iedomājies, cik viņa ir laba, jo mēs Zenko runājam, viņš teica, Red Dead Redemption. Kā saucās tā dziesma? Fuju filmu, kur čals no... Shawshank Redemption. Viņš teica, ka tā filma ir meh. Nu, jā. Tad iedomājies, cik Laba. ir tā filma. Kā viņu sauc? Testaments, latviešu dokumentālā filma. Diez kāds ir tas gatavais mens. Gala versija. Jā, ok. Tas ir... Tas ir vēl interesanti, tas ir par dzejnieku, par 2 latviešu dzejniekiem. Ak, Dievs. Praktiski latviešu Džons Viks. Jā, slīmi. Jā, vienīgais ir Džon Viku, ka viens no tiem dzejniekiem brauc uz Parīzi, jo otrs nomira, viņam tam otrā dzejnieka ir pelni, un viņš viņas pelnas ved uz Parīzi. Lai... Ja es būtu tik dusmīgs, ja kāds no jums nomirt un teiktu, aizbrauc uz Ēģipti, man nav nauda, lai brauktu uz Ēģipti. Īstenībā, jā. Bet ja tu rādītu filmu par 2 dzejniekiem, viņi šauja viens ar otram ar replikām. Kas tev vainas ir? Es tikko pamodos. Nu jā, bet īstenībā jūs gribētu būt kremācija būt, vai ne? Kremācija, tas ka tu guli un tev krēmu uz Jā. Nu, es, protams, jā. Tu saliec un mēģini sataustīt savu krānu. Bet es nezinu, ko darīt ar maniem pelniem. Es gribētu vispirms nomirt. Jā, un pēc tam tu izlemsi, ko tu darīsi, vai ne? Jā. Vai kā Big Lebowski pie okeāna. Ko tu gribētu, kur? Es gribētu, lai man krēmē. Jā. Es gribētu, lai izmanto zinātniskiem nolūkiem, bet es gribu katalogu ar to, ko ar mani varētu darīt. Es gribētu iet cauri un negluži, jo esmu dzirdējis visādus veidus, kā izmanto zinātnieki, kur man liekas, jā, labi, ka tas neesmu es. Ka, piemēram, tavs penis ir atlējums penim. Tā kā mācieties, kur ir penis, un tur ir tāds tā kā čādi pievilka mikroskopu. Točna. Un tagad uzliekat vēl reiz 3000 palielinājumu, un tas ir olas. Es Krievijā redzēju Rasputina locekli, kurš ir spirtā. Viņam ir milzīgs loceklis. Viņam bija milzīgs loceklis. Jā. Un tā kā, vai nav vēl krieviskāka lieta, ko darīt? Kā krievam nomirt un turēt savu krānu šņabī visu atlikušo mūžu. Bet viņš var un tas smērēt no rīta, tur, kur sāp. Bet viņš karjeru savu uztaisīja pateicoties loceklim, jo viņš ļoti labs bija seksā gultā, un tā viņš tika pie viņš runāja, ka viņš ar carieni. Jā. Viņš bija mistiķis. Jā, un viņš pisa cara sievu un viss. Jā, un politiku ļoti ietekmēja. Viņš deva padomus cariem un carieniem. To daļu es zinu, es nezināju, ka viņš vienkārši viņš aiziet, izkniep 3 sievietes, viņš tāds Rasputin, такой большой хуй. Huja? Jā. Un pēc tam viņš es tik daudz darīju Krievijas labā, un ko es dabūju? Rasputin, Banger of the Russian Queen. Jā. Bet īstenībā interesanti, vai ne, jo pārsvarā, nav daudz stāsti, kur vīrieši seksa dēļ dabūja kaut kādu karjeru sev. Ir par to grāmatu, man pasānam Mīlulis. Kas? Pēteris Ziemelis. Johnny Sins. Pīters Nors, es zinu, kas ir. Jā, Drake. Shane's Diesels. Jā, tikai porno, vai ne? Un, bet interesanti, jā.
Un Krievi tāds loceklis, mēs atstāsim un rādīsim muzejā. Man locekli neviens nerādīs nekādu muzejā. Viljamam Defoe esot milzīgs loceklis. Kā tu zini? Tāpēc, ka bija viens stāsts no, viņš bija nevis Passion of the Christ, bet Last Days of Christ vai kaut kas tam līdzīgs. Last Temptation of Christ. Jā. Viņš tēlo Jēzu. Mārtiņš Kursēzi. Jā, un viņš bija piesis pie krusta, un viņam rokas ir piesistas. Un viņam ir tas tā kā gurnoauts, un viņam esot skrāns līdis ārā, un kādam no stāfa bija jābaksta viņš atpakaļ. Un tas nav vienīgais gadījums, bet tie cilvēki, tā kā viņam ir Ko tu lasi? Viņš labāk grib, ko es lasu? Jā. Es skatos tos pašas podkastus, ko tu tikai... Bet tu skaties filmu, ļoti labu filmu. Nē. Viņš tā kā filmu nē, bet kā viņam tur krāns ir. Jā. Es redzēju filmu Passion of Christ, to es vairāk negribu redzēt. Es redzēju... Nē, Funio Passion, Antikrists. Arī tur tas Deflo. Jā. To paldies. Tur arī locekļi rādīja. Tas nebija viņa loceklis. Tur sievietei šņāk da bīn, tur crazy. Es uz vienu minūti noticēju, ka tas ir Viljama Defoe loceklis, kad viņš sākumā penetrēja sievieti tūplānā. Un es domāju, nevar būt fiksi iegooglēju, kamēr skatījos. Esmu idiots. Nē, Antikrist laba bija. Jā. Bet Passion of the Christ, es redzējuši porno versiju. Nē. Kur viņi visi neilo. Jēzu? Nē. Bet, jā, interesanti, ka Dievs paskatījās uz William Defoe. Viņš tā kā, nu labi, tāda seja, nu kaut kā kompensēt, labi, locekli, zin, tā kā iedeva. Tā kā. Jā, man pohai būtu, ka man varētu būt tāda seja. Tas loceklis. Jā, ko jūs izvēlaties? Smuko seju vai smuko locekli? Netik neviens. Es jau tev varu teikt. Jā, jo Jānis saka, viņš saka, ka viņam ir smuka seja, viņam nepatīk. Viņam konstanti sievietes nāk klāt, Jāni. Rakstiet, lūdzu, dargie skatītāji, komentāros, ko jūs gribat, smuku seju vai smukās genitālijas. Un spiediet laiku. Jūs gribat Jāņa seju vai Jāņa genitālijas? Vēl cārā, tu varēsiet balsot. Apakšā būs survey. Bet īstenībā man ir teorija, ka Jānis ir izskatīgs. Jo es, protams, to neredzu, bet... Neviens to neredz. Neviens to neredz. Ja viņš savāktos? Kālis to neredz. Bet ik pa laikam... Es visu laiku saku, cik Jānis seksīgs. Tu zini stāstu, karoči, mēs bijām vienā pilsētā un atnāk... Kāda šeit? Es neteikšu, kas pa pilsētu. Kāda šeit? Karoči, atnāk Ome uz Jāni Kreičmana jokiem zinām par ko. Un viņa tika viņa bija, pamatojums, kāpēc viņa atnāca. Viņa teica, es redzēju plakātu. Nu, tik smuks puisīts, nu nevar nenākt. Un viņi teica, nu reti mums šeit tik smukie puisīši brauc. Viņi neteica puisīši. Kā viņi teica? Puiši. Nu, Omes ir hot for Jānis Kreišmans. Jā, man arī vienmēr tā ir tā problēma. Jā. Par to... Labi, kāds arī teica vēl, ka Jānis ir smuks, bet kas tas bija? Tas arī viss saraksts. Tas arī viena Ome no huivin zin, kuras pilsētas pats neatceros. Es atceros. Un viens alkāns uz ielas. Viņš prasīja eiro. Nē, viņš teica, tas ir smuks. Jā, rakstiet lūdzu komentāros, vai Jānis ir smuks. Jā, komentārs... Lūdzu, rakstiet. Un vienkārši izrēķināsim. Jā, nē, Jāni... Cik jūs dotu Jānim? Jā. No jā. Tur būs tā kā latviešu valodā vidējā knapi sekmīgs. Jā, dodiet mums visiem 3 atzīmes no 1 līdz 10, un skatāmies, vai mēs varam būt sekmīgi. Jā, izņemot mani nevajag nevērtēt, bet šitos obligāti. Tā kā forma, kā... Zilš, nulle, apaļš. Es? Tā kā idejas. Labi, nu... Kas jums tas ir tik negatīvs? Kā tu savu jaunā temu krēklu, tas man noticis. Kā tu aktieris sauc, kurš papis savu karjeru zālē? Kāds viņam vārds bija? Kristaps, ne? Nu, tas latviešu, kas tur baigi protestē. Viņš nav, viņš joprojām ir teātrī. Nu, jā, karoči, kā viņa vārds bija zālē? Nu, jā, Kārlis Zāle, viņš dizainēja šo statuju. Karoči, viņš ir smuks, un man vairākas meitnes, nu viņš ir tiešām smuks, tiepā. Un man vairākas meitnes teica, ka viņi ar Jāni Kreišmanu ir viena tā pati seja. Un es tā kā, īstenībā, jā. Viņi abi ir. Es biju dzirdējis, ka es esmu līdzīgs viņam un vēl esmu līdzīgs Edavārdu. Edavārdu nē. Saliec viņus abus divus. Man Edavārda ir teikt vairāk reizes, ka es esmu viņam līdzīgs. Pilnīgi nē. Tam arī nē. Nē, tētis jaunības bildēs itam čalim līdzīgs.
Nē, bet tev ir tāda seja kā zāle. Edvards, Tev ir tāda seja. Jā, tev ir tāda seja. Nē, Edvards, es neredzu, kurš to teica. Tev seja ir noteikti precīzi rādījus. Jā. Bet, Jāni, kas ir, tavuprāt, viskaistākais vīrietis Latvijā? Un Kalvi arī. Man ieskaitot, tu gribēji teikt. Nē. Pievilcīgākais vīrietis Latvijā? Jā. Mans tētis. Kurš smejies? Es zinu vienu, viņš čals TikTokā, es nevaru pateikt to viņa bet viņš taisa rēcīgu kontentu, viņš taisa kaut kādu gym kontentu, vēl kaut kādu kontentu viņš taisa. Un tagad viņš visu, ko es zinu. Viņš tev erekciju taisa. Un man erekcija. Un žēl, ka tie TikTok tik īsi. Un... Bet precīzi, perfekti manam. Jā, bet ideāli 11,5 sekundes. Bet es zinu, ka viņš tagad ir Losandželosā ar savu draugu. Gan jau kāds var atpazīt. Un, ja kāds var ierakstīt, jā. Man liekas, viņš Latvijā tāds, ko es esmu redzējis. Jā, uzrakstiet lūdzu komentāros, jo mēs nesaprotam. Jo tie klubu čaļi neskaitās, man liekas. Kluba? Klubu čaļi. Slatki, slatki, maļčiki. Viņi ir tā kā saldo klubā? Nē, visu. Bet, piemēram, Brad Pitts skaitās saldējs. Nē. Ja? Viņš man liekas, viņam bija moments dzīvē, kad viņš bija saldējs. Tagad viņš ir. Jā, rūgtais. Ne, rūgtais arī viņš nav, rūgtais ir UFO. Kristaps Upacieris, seksīgākais vīrietis. Protams, es nekad negribētu iesauku, kura sākas ar uf. Kalvis Vodaris сегодня. Бенгенит. Kalvis smukākais latviešu vīrietis. Bengeni 2 no 10. Tu vienkārši esi negatīvs. Es pasaku kaut ko. Negatīvi. Tev ir nevis yes and, bet tā kā... Redzi, tu dari to pārsu, ko tu dari publikai. Tu sēdi un neko nedari. Es nesmējos, un tad es esmu vainīgs. Nē, tu sēdi un vispār neko nedari. Jā, es daru gan. Aplējies ar pupām. Nevar tīrās drēbēs atnākt uz podcastu. Es nezinu, pasies. Jā. Tas pašportrets. Cute. Kalvi, viņš netīrs. Smukākais vīrietis Latvijā. Smukākais vīrietis Latvijā. Jānis Kūtelis. Edgars Rinkevičs. Edgars Rinkevičs? Kāpēc? Tiešām? Patīk viņa seja un dupsis. Klaun, cilvēks godīgi atbildēja, viņš tur Es nevaru iedomāties tagad, man nav... Īstenībā es gāju cauri, es neko nevaru izdomāt. Viņš skatās treniņu video kaut kādam džekam un... Pagaidām, tad jums būs jāsēž klusumā un jādomā. Labi. Es arī, man arī... Kādi aktieri ir? Tad es pagaidām pats pateikšu man. Es arī, nezinu, nav laika, bet tā... Man nav laika, un šeit ir top 15 sakārtots alfabētiskā secībā. Jā, aiziet. Nē, es domāju... Man ir viens teātra aktieris, neatceros, kā viņš sauc, es vispār nezinu vienam aktierim vārdu. Okay. Jā. Bet, jā. Kurš bija kur? Zini, kas ir? Es tikko gribēju rēcīgi pateikt, ja šis aktieris, un es arī nevienreiz. Jānis Kūtelis. Viņš bija kolektīvs tajā par dziesmu svētkiem 2. sezonā. Tur visi bija. Kaut kur. Jā. Bet, man Royce Rodžers. Nē, jokoju, protams. Es jokoju. Nē, Jurijs Djakonovs. Okay. Es izvēlējos Krievu. Protams. Bet tu zini to, Džek? Jā. Vai pievērsīsimies? Viņš ir arī... Pietiks runāt par gejsēks. Jā, man tikai sākam. Davai. Ko jūs darīsiet 6. novembrī? Es neatrodu cikos. Siešu protestā. Jā, iesi? Tāpat kā pirmajā es gāju. Tu biji? Jā. Kā gāja? Es biju diezgan tuvu durvīm, saimas, un es jūtu, ka man nav tāds, jā, Latvijā, es nevaru pilnīgi atdoties. Es vienkārši, jā, Latvijā, esmu bekvokāls kaut kādiem saukļiem, bet es neatceros, kas tur bija. Kis, kauns, likuma projekts, ļauns. Tur bija, varēja piedalīties. Es zinu, tur bija rīmes sarakstīts. Un es, protams, man bija... Tev bija tērps? Kā uz Praida gājienu. Zini, kas man bija? Es neteikšu, kas man pienāca klāt, bet mēs visi viņu zinām. Viņš ir smuks vai ne? Meitene. Un Aleksandrs zina to meiteni vislabāk. Un viņa karčumā pienāca. Viņa tā kā, man plakāti, vienkārši tā kā piebiedrojās man un sievai. Viņa saka, man reku plakāts, jā, bet es tevi nepazīstu, vai es varu pie jums pastāvēt. Viņa kaut ko gribēja pārlikt maisiņu, Kalvi paturi plakātu. Viņa nolika to kaut kur maisiņu citur un stāvēja ar savu plakātu. Man tagad rokā bija plakāts, ne no kurienes.
Vienkārši, un tad es visu no protestu stāvēju ar plakātu. Tur bija kaut kāds You are killing Latvijā vai kaut kas tam līdzīgs. Un, Tā arī viņi darbojās. Jā, skameri. Jā, protesti skameri. Jā. Īstenībā šitā vajadzētu, kad kāds runā Es pa telefonu. Zini to, ir tas ķipa psiholoģiskais, kur ja kāds runā pa telefonu, tu viņam iedod rokās, viņš nepamana, un tad tu noliek telefonu, skaties, nahu viņam banāns rokās vai kaut kā tā. Varētu atrodīt publikā cilvēkus, kas runā pa telefonu un iedod paturēt plakātu un vienkārši ej prom. Vispār nereaģē. Vai arī jāuztais ir plakāti 3, piemēram, tur, kas tur... Ir kis, bam, bam, un vienu tur pietiks klapēt sievietes, un vienu vajag iedot kaut kāds... Es teicu, ka jāsāk viņas klapēt, un vienkārši vienam iedot, un tu stāvi. Un vēl vienu. 100%. Šito vajag mietu pielikt. Jā. Tā. Rūkā un buhā. Jā, bet šito QR kodu. Bet godīgi, es domāju, jums pilnīgi taisnība, un, protams, es atbalstu Stambulas konvenciju un to, ka cilvēki atnāk. Incoming. Jā, un es nebiju un nebūšu uz to protestēšanu, jo, bļēt, nekad. Nē, īstenībā, jo mēs ar Jānu uzstājamies. Mums ir darbs! Nē, bet... Jā. Nē, protams, ja nebūtu darbs, es točs nebūtu. Bet to, ko jūs sakat, ka jebkuru uzrakstu varēja tur turēt, un man tā pieredze bija, kad sākās Ukrainas karš, un nākamajā dienā es biju neviens... Krievijas karogu, un tu tā kā... Jā, bet es biju nākamajā dienā viens no tiem, kurš vadīja pie kongresa namā to lielo mītingu, tur bija tūkstoši cilvēku, un mēs visu laiku arī tur, mēs gājām visu laiku, un mūziķi, bez tam mēs runājam. Un es eju, un es arī tur kliedzu, tur Putins tur ir, un tā, un cilvēki, un vienā brīdī sapratu, ka tā cilvēki pareizi saka par to pūla mentalitāti, es vienā brīdī sapratu, ka es visu kaut ko varu pateikt, un viņi pilnīgi man, es pateikšu, Putins ir ļoti foršs, un viņi tā, jā. Tā radās blitzkrieg. Jā. Un arī man palika bail no tā, es sapratu, es pateikšu, ejam tagad un vienkārši pīzdīt tos cilvēkus, kurus stāv pie Krievu viesnīcas, un viņi visi ies. Es esmu pārliecināts. Un man palika bail, ka cilvēki... Tas ir tāpēc, ka tu Krievs esi. Tu domā, es parādīšu šo pirkstu, viņu skries, jā. Tas ir tāpēc, ka puls vienmēr ir tā kā bīstamā masa, kur tā kā... Redz, jā, rietumos ir citādāk, Aleksandra. Jā, jūs tā augstā domāšana, ja tā atsaldētā vienkārši... Tu tik viegli padodies propagandai, jā? Līdz ko tu dzirdi akcentu kaut kur tev uzreiz, što viņi tam? Jā. Bet nenoliedzis. Bet es jums zvēru, man gribēja, protams... Viņš būs gatavs. Viņš tagad rādīs QR kods, ziedojot naudu Ukrainai. Bija pilnīgi redzams Aleksandrs Guzenko. Viņam ir QR kods. Jā. Tāpēc, ka... Bet man vienā brīdī bija tajā mitingā bija pamēģināšu, izkliekšu kaut ko, ka nedara. Bet, zin, tas bija... Davai Rasija, davai krasīva. Zin, tā kā viss šī... Cik daudz šeit būs momentu, kurus var izgriezt un cēlīt kopā. Jā. Vienkārši. Bet sapratu, es gribēju to darīt, protams, ne Krievijas dēļ, ap dumpiniskā gara dēļ. Zini, kad visi dara vienu lietu, gribās tās bļeļas darīšas. Jo tu esi edgy anarchists. Zini, kas man patīk tajos uzrakstos un visā internetā. Es karoči pat izlasīju, un ChatGPT liek uzprasīt, lai viņš man uztais kopsavilkums, es kaut ko izlasīju, sapratu to domu. Bet kas man likās, kroči, īsumā tas ir, lai palīdzētu sievietēm un bērniem, kas cieš vardarbība ģimenē, kroči vardarbību. Bet ļoti daudz, tā kā, turpinam klapēt sievietes, vai tur kaut man tāds, bērnus jūs neiesaistīsiet, tā kā cilvēki ļoti pipelīgi pietam. Tur ir burtiski tikai 2 lietas, sievietes un bērni. Jā, bet 2. Tas ir sievietes vispirms, tāpat kā arī parasti laivās saka, sievietes un bērni. Tā kā vispirms liešu sievietes, tad bērnus. Bet tur arī vīrieši ir. Tas arī par vīriešu aizsargāšanu arī. Jā, tas ir kaut, tas ir, bet visiem pohuj. Tas pats kā tiem, kas ir pret, viņiem ir pohuj, ka tas ir par sieviešiem, vīriešiem, bērniem. Viņi galvenais, ka mans dēls mainīs genderu, tāpēc, tur vienkārši viss pa lielam vienīgais pretarguments ir wordings. Viņam nepatīk, kā ir ielicis. Šis ir par gejiem, tas vispār nav par to. Tur vienkārši ir nodefinēts kaut kā par sociālo... Tur nav tā, ka viņi vienkārši iesaistījās, jo ir, ka patīk protestēt. Tajā protestā? Transpersonas LGBTQ? Nē, tas ir arī par viņiem, jo šis arī kaut kādā veidā, tas ir cilvēktiesības, par cilvēktiesībām. Vispār kopumā.
Viņi vienkārši arī atnāca kā grupa, lai atbalstītu tikai par sievietēm. Fak bērns, fak vispārējos, tikai par sievietēm. Tu nezināji? Kas tu nelasīji? ChatGPT Kreičmans? Tur bērni nav pieminēti vispār. Tu saki. Bet ir tāds likums. Gulfi. Bet zini, kas man liekas visstrakākais, ja tu esi, es zinu, ir arī vīrieši, kur tiek klapēti. Nekad viņi pacēl savu balsi. Viņi vienreiz mājās pacēl savu balsi. Viņi tik 3 dienas klapēt. Tev pat nav Redditā maza komūna vai Beats Me. Es domāju, ka jābūt. Ir? Jābūt. Es pat neskatoties. Un neizskaitās, ka tu, solies būt 8 vakarā mājās piekdienu, bet tu atnāc 6 dienu un tad tev ir čību slāņa, kamēr tu dīvānā pulgains guli. Bet vienkārši pa mazajām lietām, zini. Jā. Tu noliki apaus atkal pīrādziņā. Zini, kāds ir, kad tā te apava aiziet. Jā, un nenolaidi podu vaku. Bet man visvairāk besīk, ka visās valstīs ir tāds likums gandrīz, ja politiķi sāk runāt par genderiem, LGBT, un ka par to ir problēmas, tas nozīmē, ka viņi grib novirst uzmanību no problēmām. Un arī šitais man visvairāk besīk, jo tā konvencija būtu kruta, lai tiešām, piemēram, pieskatīt vairāk policiju vai ne, vai viņi labāk strādātu, ja viņi nevarētu, piemēram, kad meitene atnāk ar zīdaiņu uz rokas un pateiktu iecirknī, ka man vīrs sit, un viņš man tur šeit arī daudz kas jādara, un tagad tā notiek, zini, protams, ar konvenciju viņš varēs viens arī tā izdarīt, bet viņam būs grūtāk, jo būs vēl papildu kontroli uz šito. Un man besīk, ka man liekas, ka tam politikiem ir tā pohuj, viņi vienkārši dabūja sev punktus pirms, zini, kā tos reputācijas punktus, vienkārši spēlēs populismu, un man tas ļoti besīk, ka, jā, viņi to dara, bet ir reāli upuri tam. Konservatīvi? Jā, tas tikai populisms. Jā, ir tikai populisms, jā. Un viņam tiešām pohuj, un vienkārši viņi jo katreiz, kad saka, tu zini, kā arī Krievijā, arī saka, tu zini, ka ja mēs iesim kā Eiropa, tu neredzēji tos video, kur mamma pārvēršās par tēti, un viņš mamma, kur tētis? Tas ir viņi vienkārši spēlē uz tiem tautā, kas ķipā par viņiem balso, un tad, ja viņiem riktīgi tas besī, tad viņi mega izspiedīs ārā. Jā, es arī saku, ka ja būtu upuri kaut kāda, nebaigi svarīga problēma, zini, bet viņi vienkārši izmanto populismu, bet upuri ir reāli, zini, tādā ziņā žēl. Es tikko sapratu, es 2 veidu stāstu dzirdējis. Viens par vienu sievieti, kura viņa atnāk ar zilu aci uz menteni un saka ar bērnu, ne zīdeni, bet rokās un saka, vīrs man sit, un viņam tāds, mums gandrīz būtu jārada. Es ļoti daudz tādu stāstu. Jā, un viņi 3 reizes nākusi, un viņi kāpēc jūs nezināt, kad jūs esat mājās un viņš mājās, lai mēs varam atbraukt? Viņi bet jūs pirmajā reizē nevarējāt visas smalkās detaļas, lai, tas jau man no otras puses, man tēti čomam, sieva, aizgāja uz mente, sadirsa. Vienkārši sadirsa, ka viņš pīpelē, viņai gribēja uzbrukt ar nāzi, vēl sastāstīja, sīkiem iemācīja tekstu, ko teikt mentiem, ka tētis sit. Viņi pasauc uz menteni, divorce, viņam visu atņēma. 2 mājas, abas. Mašīna, viss, viņš starting from the bottom and here. Un, cik ilgi bija precējušies? Viņam arī vajadzēja ilgi. Old school PSRS attiecības. Tāpēc arī vajag konvenciju visiem. Jā. Es šodien dzirdēju vienu lietu, ko es nebiju redzējis. Māte Latvija. Es nekad neko tādu nebiju. Es šodien pirmo reizi to dzirdēju. Man cilvēks uzrakstīja vienu lietu. Parasti māte Krievija. Jā. Tur tā lieta man uzrakstīja, nav svarīgi ko, bet vienkārši tik pieminēta māte Latvija, mēs nevaram pohuj. Tāda frāze, ieliks tādos vārdos kā Latvija. Sargāsim māte Latviju. Jā. Nebija un es lasu, un man tāds, what? Un es biju dzirdējis, es saku, es neteikšu māte, tas man ir jocīgi, es tēvzem pirmkārt ir, man liekas. Jā, tas vienīgais, ko es biju dzirdējis tēvzem. Es domāju, kāpēc. Tas tāpēc, ka karā ir vīrieši, vai tu ka vectēvs patriarchāts. Jā. Jo tas ir no tiem old school, baltu ciltīm, ka mūsu tēvi. Un es vienkārši un vēl man atgādina, yes, we will go back to the motherland. Un tāpēc es nekad neesmu dzirdējis māte Latviju. Es biju dzirdējis, bet tas nebija tik ļoti izplatīts kā tā. Jā, un tagad pēkšņi ir baigi spiež uz māte Latviju. Man tāds, kāpēc, kad...
Ja tas ir par ģimenes tiesībām, tad what's the deal? Tad tu esi pret to, lai... Nē, es neesmu, man pofīgi. Man tikai man nepatīk šitas, kad kaut kas notiek, mēs tagad lietosim šādus vārdus, ko mēs neviens nekad... Un arī Moderland. Nē, labi, varbūt, nekad nebija dzirdējis, jo man ir Moderland tikai. Pāris gadus atpakaļ visu Latviju bija reklāmā Mātei Latvija, visi bērni ir mīļi, atceries? Jā, varbūt. Tad es dzirdēju, tad karočiņām vārds atpakaļ. Izgriežam pēdējās 3 minūtes. bet interesanti, kā... Pat neizskan. Jā, bet tev jau neviens nespēj to teikt tā. Tu vari turpināt teikt tēvzemē. Tu fucking mizogīnis. jā, es domāju, sieviešu rīdēju cūka. Bet interesanti, kā māte Krievijā, bet tā kā angliski to saka amerikāņi, zini, tā kā Mother Russia. Ir pat dziesmās Mother Russia. Russia arī vārds, man liekas, ka visās valodās Russia, Rusija, Krievija. Tu tēvs Krievija, tas jau ir transgender tēvs Krievija. Jā. Transvalsts vai SCCR vai CCCP. Tas ir kā mīms jau, zini, ir tā dziesma Mother Russia in my blood. Nu, tikai, karuči, kā tas jau aizgāja pa mīmu. Tik daudz klipu šeit izgriežam. Jā. Man liekas, tas ir fonētiski vairāk. Jo kas tad izņemot tēvzemē? Cik ilgi notiek protests? Nav vienā brīdī tāds? Tas notika stundu, ko es nebiju tādā tā tik lielā bija protestā. Bija tikai Pride gājienā ar nopilnos. Es biju bijis Pride gājienā, un vienreiz mums bija, tad, kad es mācījos augstskolā, pirmoreiz, tas sanāk otrreiz tehniski, bija kaut kāds, gribēja vērt mūsu skolu ciet vai kaut kas tam līdzīgs, vai apvienot ar kaut kādu citu. Nu, kaut kas tur notika par to. Un tad man bija Krievijas vidusskola. Es Rīgā mācījos, kamēr tu zīmēji helikopteru uz Dāniju vai kur Nīderlandē. Es ar plakātu gāju, kur bija rakstīts kultūras kastrācija, man vēl tāda bilde kaut kur. Un tur bija kaut kas par to, es vairs neatceros. Tas, ko tu dari stand-upā, es teikšu, ka ir. Jānis Kreičmanis, puņķi un asaras, tur vēl ir dzīve. Jā, ir papildu izrāde Rīgā. Jā, 21. novembrī ir izrāde Rīgā. Lūdzu! Kreicis.lv Stāsti, dari kaut ko lietas labā. Saki visiem saviem draudziņiem un draudzenēm. Jānis ir skaistākais un smieklīgākais Latvijas komiķis. Pats skaistāks un smieklīgāks kā Baiba Sipenieca. Un Erdhards Kūps, vai kā viņu sauc? Kūps. Pēc braucām, karoči, attālums. Rīga, Roja un no Rojas vēl līdz Talsiem, visi ceļi mēs viņu nodirsām un dreicām. Mēs arī nenodirsām, mēs burtiski lasījām viņu Instagramu postus, skaļi lasījām, un tas pats jau bija. Mēs tur ir tik rēcīgi. Tad jau viņš ir rēcīgs. Kāpēc mēs viņu vispār notiešam? Viņš labāks par mums noteikti. Bet tas arī zina, cik forši, ka viņam, piemēram, viens posts, es tā kā beidzot ar lieliem burtiem, beidzot es pierunāju savu sievu Miera Kūpu, ka viņa Miera Kūpu. Tas, ko indiāņi pīpēja, Miera Kūpu. Un, ka viņa taisīs savus dzējola lasīšanas. Un viņš Iedod Miera Kūpu. Jā. Pērcēt biļetes, tur visiem nepietiks un tā. Pēc tam vēl viens posts. Paldies, ka jūs pērcat biļetes uz manu sievu. Jā. Un viņš saka, ka biļetes aizēja kā kārstie pīrādziņi. Un pēc tam posts. Nahujām jūs nepirkat biļetes uz manu sievu? Tiešām, un viņi tik garš posts. Uz tiešām jūs nevarat samaksāt naudu? Nopietni? Jā. Bļā, šī ir mārketinga stratēģija, ko es izmantošu. Tāpēc, ka paskaties, mēs runājam par to Latvijas lielākajā podkāstā. Jā. Bezmaksas reklāma. Davai, varbūt izlasam. Izlasi, kas tur sastāv? Nē. Lūdzu, pērciet biļetes uz Erharta Kūpa, Ekhards. Jā, jums jāzina, ko meklēt. Kāpēc jūs tā nodarījāt viņam? Redzat, cik tālu jūs esat čāli novaduši? Nu, vajadzēja izlasīt postu. Nu, labi, jā. Cilvēki māk lasīt, es pieņemu. Ne mūsu mērķi auditoriju. Jā. Un viņam visa bija tā, zin, tā kā, cik ir forši. Pēc tam pataisno, tā kā, tiešām. Es gribēšu redzēt. Jā. Bet... Labi, neko, es gribēju citu tematu. Var tu citu tematu? Varam. Karoči, atceries laikrēts, kad visi man mērķa auditorija ir alkāni. Mēs bijām Rojā, es redzēju vienā, par ko es esmu runājis.
kamēr es skatos cīsiņas mīklā un pīcies, nebija ēdus dienu. Ienāk 2 čaļi tādi ļoti semi-bravūrīgi, bet tādi jautri arī nedaudz. Jā, svarīgi pateikt, līdz izrādēji pusstundu. Līdz izrādēji pusstundu es tātad nervos izvēlos cīsiņu mīklā. Un 2 ir vienādā hujovi. Un tie čaļi, viens aizskrien, otrs nopērk šņabes, es aiz viņa rindā, viens pastāvs uzmat man šitā un tāds, ok, fine. Viņš paiet tālāk un dzird, tas tik janka! Otrs tas, taču janka! Mēt ar 0,7. 20-30 minūtes līdz izrādē, un tātad, kamēr tu vēl ienāks, visu. 0,7 izsist. Degvīna, jā. Šnabi. Ārprāts. 25 minūtēs esmu to darījis uz pusēm. Nav labas sekas. Es pat lēnāk, tā kā citreiz izstiep, un to 0,7 izdara. Beigās tāpat es tā kā. Nu jā, labi. Un neko, un tad es runāju to izrādu, un tu dzirdi, ka visa publika tā kā pasmējās vai kaut kas, un tad man ir kaut kāda, tur nezinu, tad sievietes dar šitā. Kaut kāda. Tur visu iekikoja. 0 intelekts, čāļi rītīgs zviedz, pīpelē, un viens otram tos te dara. Nē, zin kā, dod viņam bišķi vairāk, tā kā benefitu to daudz, es domāju, viņam 0,7 intelekts. Un tad vēl viens, svīt, un tad vēl viens čālis. Un tad vēl kaut kas nomet pudelzemē, es laiku piedūros, ka tie čaļi, ka vairs nevar šņābi noturēt, un otrs ir dusmīgs, kad izlēj šņābi būs rubaks. Pēc tam man čāls rakstīja, ka tas nebija šņābis, man izkrita vīna pudeli no rokām. Ar vīna pudeli. Un Salaspilī, pirmajā rindā, čāls vienkārši sit buņģus vaļā. No mērsi, vienkārši kultūrs, sit kāds 3, man liekas, viņš atset. Bet tam otram jau arī bija vīns. Degvīns. Kas tev vainas? Nē, tagad es turpinu vienkārši šito, man pohoju. Es mēģināju jokot. Labi, kā šitie bija šis ir tas, ko esat pelnījuši. bet arī Rojā, gan es runāju, gan tu runāji, visu laiku kāds arī pļāpāja virsū, un tu nesignorēji. Man liekas, tā bija viņa, ne? Nē, es pateicu, lai beidz runāt. Jā? Jā. Nu, tur visu laiku. Kur jums Rojā bija? Kultūras namā. Jā. Nu jā. Bet tā ir pārsteidzoši mazu cilvēku pālī. Bet ir bijis tā, ka kaut kas pienāk pēc pasākuma, un tu vari redzēt, ka viņš ir stundu sober bijis. Nu, tik cik izrāda, ka viņam tāds jau sarkans seja abas acis. Viņš jau ka viņš palies. Bet viņi tomēr kultūru mīlošie, viņi ir gatavi maksāt par biļeti un iet uz to. Pat jau tā ir viņu dzīve, ka viņi šlaik ir pīpalē. Kaut kur viņi ir redzējuši postu. Nē, tādi es domāju tikai uz afišām. Nu, man liekas, jā, zini, ka tas ir kā... Piemēram, ir kaut kādam mūziķim koncerts, un cilvēki ģērbjās tā, ka tas mūziķis, un man liekas, ja tu ej uz Jāni, vienkārši esi pipelē. Ar netīrām dēbēm. Jā, varbūt. Jā. Bet jā, varbūt, zini, ka Fūgaņs. Rituāls, zini, kaut kāds. Tieši pirms kultūras tam benči, kā aizmet, tos, zini, ka tā izdurcie. Izpūt pēdējo dūmā, blākus bērnam veipo. Tu pohoji agrāk sāks. Jā. Un, zin, kā ir pasākumi, kur kā, es nesen uzstājos ar Ralfu Eilandu, bija pasākums, kurš bezmaksas šampāniet ielēja katram cilvēkiem. Jānam tā kā vienkārši tas CSO alus stāvēs. Bezmaksas, kurš var pateikt bunčiņās. Paņemt, zin, tā kā pirmā rinda. Tas būtu krūti. Jā. Es gribētu, es apē uzstājos. Un tad tur visi deva kaut kādu, bet Daugavas jaunam, es aizmirstu to nosaukumu, bet kaut kādu 50-grādīgu šņābu. Visi iet iekšā un vienkārši zlopē. Tā kā welcome drinks? Jā. Un man patika pāris lietas. Viens glāzes. Tā kā Rīgā tu esi pieredzi, kad tu pat bārnim saka, ko es sūtu kaut ko iespaidīgu. Var vēl vienu rumkolu. Un viņš tā kā jau liek viņu pie man tāds. Tā ir pašā. Tas pats ir āliņi. Un tur... Sālēju šņābi, tu redzi, viņa tās mūtas tādas it kā lipīgas, bet vienlaicīgi sausas. Kā tu zināji, ka viņas lipīgas? Neprasa. Sorry, es to izdarīju. Un tu redzi, viņas arī tā kā paņem to šņābu, un viņam tas tvēriens izmainās uz otru pusi, viņi tā izdzer, noliek, un vienkārši ielej no jauna nākamais šņābs. Un tur jau, protams, neko nedabūs, bet es domāju, Guzenko pa 1 miljonu neatzert no tām šņaba glāzēm. Bet viņai taču ir dezinficēta. Jā. Bet kas bija interesanti, ir, tu skaties, ka, piemēram, es izsit, man vajadzēja pastaigāt aplīt un trīcekli, kamēr iziet. Un labākais, ko es redzēju, ienāk dāma.
ne gados, tad 45 lēdī 50 un tā dienāk iekšā tāda. Es jūtu, jo viņai jau nepatiks pasākums. Un viņa ienāk iekšā, un viņai tāds, jums arī viņa tā. Un viņa paņem, viņai piedāvā gurķīt, un viņa tā ļoti pieklājīgi. Un viņa paņem to šņābi tā. Un tā kā nekas, vispār tā kā nekas nebūtu bijis. Tā kā tev iedod dēsu pagaršot rīmītajās degustācijās. Jā, bet varbūt mums tiešām tā uztaisīt, zin, tā kā, piemēram, tev būs tā kā šņabis un maizītes ar cilovu vai kaut kas tāds. Ko? Nezinu. Es jau netaisu Jānis Kreičmans i Šutkina ruskam. Labi, bet ko? Piemēram, es varētu tā kā... Jēgeri? Un tā kā... Cik vajadzētu, paga? Sljozi i sļuņķi, vai kā krieviski? Jēgeri un Red Bull, jā? Paga, pareitnāsim. Rūpi labi, pieram 500 cilvēku dzērtu. 500... Cik vienam? 0,7. Nē, cik ir mazo šotu 0,25? Jā. Poh, uzraus lielo šotu. 0,05. Labi ideja ir man vajag 25 litrus uz stipro. Tas ir normāli. Alus keiks ir 20 litri. Tev jāierēķina tie, kas izies rindu un apgriezīs. Jā, vēl visi tie tajā. Jā, kā apgriež uz otru pusi. Jā, tajā tā kā Ralfa pasākumā arī bija, tur bija plānos, ka tu vienreiz iedzer, bet nav pateikts, ka vienreiz, vai ne? Tas ir tikai paši sapratams. Un tur bija džeks, kurš, zina, kad ir degustācija veikalā, kur viņš iet vēl un vēl, tur bija džeks, kur 4 šampaņieši izdzēra. 25 litri. Bet tie ir lieli šoti. Šādos parasti ir simboliski mazie. Jā. Bet tev jāpaņem bišķi rezervi, zin, kā tur spīlīdži un tā. Vēl nauda uz to tā kā trauku? Vajag ņemt, ja kaut ko es tādu darīju, tas būtu Jamesons. Es vienkārši, man patīk redzēt cilvēku, kas nedzer šots, vai arī es dzeru šots, bet tas ir vienmēr kaut kāds tur zilā tiguāna vai kaut kāds tur prikols ar super vienkārši pēc bubas garšo. Bet iedod Jameson, tā kā mans čoms, viņš tā, vai Janki iedzeram Jameson, viņš iedzer Jameson, pazos 15 minūtēm VM, to aizpēc mājā pēc tam. Vienkārši to skatu redzēt. Zin, parasti tas smukais skats, ka cilvēki nāk iekšā, bet redzi, visi stāv tajā. Tas būtu fun. Davai, tu vari to izdarīt. Es taisītu tā kā baltais vīns, sarkans vīns un kaltē tomāti un siers, un tas pizdiec daudz maksās. Bet, jā, tas būtu forši. Un jā, kā tu? Bet viņi izdzert un spļaut ārā? Tā kā nogaršot tikai? Nē. Galvas droši vien vienkārši dot jautro cigareti. Viņš ievelk dūmu. Beigās Trauska ir ievilts 5 dūmu. Dabūjis vēzi jau. Kalvis jautrās kūciņas varbūt. Zin, tā kā. Jā, kaut kāds cepumus ar šokolādi. Tā ir dozējamāka lieta. Jā. Tas tā kā, kad bieži vien izrādēs ir rakstīts no 16. Vai pat tagad ir no 18, tas nezinu. Un nav tāpēc, kad ir vienā brīdī es apstādinu joku, ka roči te ir pupu prezentācija. Un tāpatās kāds paņem bērnu līdzi. Jā. Es domāju, ka vienkāršākais un dozējamākais veids ir, ja katram līniju noliec priekšā, pie durvīm tad aiziet, mautām, un tad... Jā, tas ir hujo, visi pļāpās tamā izrādē. Visi ļoti intensīvi klausīsies. Jā, tu skaties uz publiku, visi vienkārši... Es teiktu laiku, hei, šeit visu, ko, kas... Viņam būs, ka man arī tā bija, man bija tā pagājuši nedēļ. Un tad, kad man ir pauzi, tā kaut kāds klusums brīdis dzirdi zobi, visi pilnīgi tā kā orķestras. Ja kaut kāda, kas ir tas? Ekstazija vai kas kādam ievarot, vienkārši vienā brīdī pasties publiku visi. Šitā te viens gar otru berzējas krēsls. Jā, MDMA. Nē, brutāli, tas Kalvis varētu izdarīt sēnes. Man liekas, tas ir bīstam. Jā, un neviens neklausās izrāda visu tā kā savas lietas. Nē, ja tu iedot kaut kādu tā kā mazu sēni, kaut ķipa, kas ir mikrodozi, būtu, es domāju, tik daudz labāk izrāda. Jā, ja tā kā kaut kā tāda. Ar piparkūkām arī jautrām būtu forši izrāda.
Ko es jautrām piparkūkām? Nu, tur, ko mēs domājam, Mums apelsīnus. Jā, kāvas visiem tā kā, tev mašīnīte, tev ir eglīte, tev ir mēnestiņš. Šis cilvēks, viņš apdega, tāpēc tas ir cits cilvēks. Jā, viņš spēlē basketbolu. Ir cilvēki, kuri ietu pat uz open miciem un vairākas reizes, un tad paldies tiem cilvēkiem, viņi kurī pirms, un arī, zini, paliekam, ka visi smējās, bet šitais pāris smējās vairāk nekā visi, un tu vienā brīdī, ka jūs uzkuriet kaut ko, un viņi Bet cik es redzēju, viņi parasti tādi. Viņi nav tā kā. Parasti, jā, viņi nav zāru baigi vērsti. Jā. Parasti tie, kas ir pīpelē, tie arī tik rēts. Nu, tā kā ļoti sadzēršies, ļoti skaļi, ļoti tā kā. Jā, šautaut visiem, kuri smēķē pirms open miciem vai vispār komēdijas. Jā. Tā. Nu ko? Kas notiek ar Rimi? Jūs pamanījāt? Nē, bet zini, ko es izdomāju? No. Tev ir kaut kas stāstāms par Rimi? Nu, bišķi. Šitas es atstāšu šo Patreonam. Karoči, jūs bijat Rimi? Kas tur notiek? Pirmkārt, viņi vēl dārgāk palika. Pamanījāt? Jā. Otrakārt, viņi taču es pareizi saprotu, ka Rimi tagad cita firma nopirka tos Rimi. Un viņi tā kā, ne? Es esmu dzirdējis. Es esmu googlējis, man liekas, tā ir. Timī. Jā, un tagad viņam pārmaiņas kaut kādas. Karoči, viņi palika vēl dārgāk, viņi pārtaisa visu veikalos. Tagad viņi sauks Gimme Your Money. Jā. Bet, un jūs dzirdat, kas pa mūziku viņiem skan? Jo agrāk bija, tā kā latviešu, tā kā average, tā kā playlist, un tagad Smells Like Teen Spirit, Kurt Cobains, Nirvana, un es tā kā... Viņi vienkārši viens čalis nomainīja galveno stāciju no Star FM uz SVH Rock. Tā tur nav. Un arī vairākas reizes dzirdēju šito dziesmu. Un tur arī tur ir ļoti daudz dziesmas, kur ir populāras. Tas ir ļoti dīvaini. Zini, kad tu ej par Rimi, un viņš tā kā jaunā spilvu mērce ir vienkārši tik garšīgi, tikai Rimi. Un pēc tam tas ir vienkārši tā kā... Viņi mēģina būt cool, bet viņam nesanāk, jo pirms tam viņi reklamē spilvas mērci. Es redzēju, ola maksā 33 centi vai 35 gabalā. Jā. Klau, atgriežam atpakaļ, ka viņas tur būrī. Es esmu gatavs maksāt, lai ir vēl cilvēks, kas iet viņas apsaukā, bāksta ar elektrību. 33 centi par olu. Drīz viņi sāks pa vienai pakot, man liekas. Tā kā nopērciet olu, un tad būs tāds, man ir ola. Un tad nesīsim. Jā, jo tagad cilvēks stāv pie olu stenda, tā kā čaļi pie aliņiem. Zini, rītīgi ilgi tev tāds. Nu, es tagad skatu, es arī fiks ieskriešu olas paņem. 6 cilvēki tā te nevar saprast, ko ņemt, vai nu ņemtās. Manas vīstas mīl, kur omleti izmaksā 15 eiro, vai arī ņem tās, kuras tur tiek sīstas par ētam atnāk, viņas bez spīdzina, liek galvu ūdenī. Jā, un tu stāv pie tā plakta domā, man žēl vistu vai sevis? Vai nav maciņa? Tad tu izvēlies parasti to, kuras vistas tiek sistas. Jā. Nē, Rimi crazy, kas viņam kaut kas maina. Jā. Un viņi tā kā, varbūt viszemākā cena tirgū. Nē. Viņi pat nedrīkst to lietot vairāk. Par ētam viņi kaut kur uztrāpīja. Nu, ļoti par ētam no visiem produktiem, bet tagad ir tu stabili, ir rītīgi dārgi. Man jautājums jums. Sviests 3 eiro. Iedomājieties. Stāv pie olu kastēm, ja? Un ir visas tās, tā kā tagad pieejamās tās visas olas, tur viņas bučo katru dienu, whatever. Un tad vienas olas, kuras ir 50 centīmi, 50 centi, 10 olas. Bet katru dienu pie tās vistas kāds pieiet un iepļaukā. Bet iepļaukā, nevis tā kā ar kulaku. Open hand, swag. Bet tādu. Jā, un tas ir uz iepakojumiem. Visi zin, ka tu pēc viņas un tā jūs pirktu lētākas olas. Nekad. Pagak, nesapratu papīru. Viņas ir daudz lētākas, bet katru no tām vistām katru dienu iepļaukā. Jā. Es pat pirku tukšus konteinerus. Man liekas, mums vajadzēs kaut kādu vistu Stambulas konvenciju, drīz ja šitāds turpināsies. Bet nav vienkārši ir slimi dārgi. Jā, tā ir. Tas nav tur tā kā kādreiz bija, tu vēl varēji bišķi tā kā, nu labi, vienu dienu neviens neiztīs šitās visas, ne? Jā, man bija tas arī tas viens vecais joks par šito, viņš vispār kaut kur ir. Bet tagad, bet plīt būs 50 centi par olu.
Un tie Rīmī, tā kā Tonijs Soprānos tajā savā striptīs klubā vienkārši skait naudu, kurīt cigars rēdz, iekaust maukas. Jā. Bēsī. Cik es saprotu, viņu uzcenojums ir baigais, tīri pret viņu izmaksām. Jā, ka viņi tā kā nepamatot cenas. Un arī ne tikai Rīmi tā dara, visi tā dara, bet, piemēram, man ir personīga sāpes, jo šodien Rīmi veikalos pazuda toalet papīrs Just One. Vislabākais toalet papīrs. Ja jūs zināt, kur dabūt, rakstiet lūdzu, jo esmu panikā, es nevaru noslēgt. Just One, tāpēc tev Tinderī neiet. Jā. Bet man es nevaru aiziet pie virtuves dviediem domā, ka man stolts papīrs. Nu jā, es nevaru noslaucīt dibenu, tāpēc, ja jūs zināt, varbūt Skajā, es mēģināšu rīt Skajā nopirkt, es ceru, ka tur vēl ir. Bet ko viņi izdarīja? Viņi maksāja €6, 6,40, un vienā brīdī Rīmī tāds, 10 eiro, un pēc tam Rīmī tāds, tev paveicās atlaide 9 eiro. Es tā, bet tas joprojām ir daudz dārgāk nekā bija. Ebrejs asinīs. Nu, man ir asiņas. Nē, tas ir klādīta līdzi, un tu seko līdz cenām. Tā var redzēt, ka viņi ir pīderi. Tā var rītīgi to redzēt. Es jau to biju teicis, es pērku viens tos pašus pamatā produkts, un tad parētam kaut kas bijis tiek uzfrišināts. Bet jā, tu vienkārši var redzēt. Bet nav tā, ka tu aizies uz Maksimu baigi lētāk. Nu, man liekas, ir. Es neesmu gājis, jo es tomēr Rīmī... Tur par ētam vien... Maksima ir tā kā kādreiz Rīmī bija cenās, jo tur arī kāp lēnām viss. Jā, un Maksimai tu gribi kaut ko lētāk, tu gribi bišķi gairu lētāk, jā, tev jāņem 25 kg filejām. Tāda ir lētāk. Jā, tur ir izlīts starp žēlēju konfliktēm un kafiju vienkārši milzīgi maisa ar tām te maltajām vistām. Tev vienkārši jānes tāds, bet pa vienu tu pēc, man liekas, tas pats visur. Nu, varbūt Lidlā tā gaļa, man liekas, viņa tā kā tās vistas miruši, tā pohi, neviens nezinās. Nu, jā. Rakstiet jūs, ko jūs domājat par Rīmī, kas ir tavs mīļākais veikals. Rakstiet komentāros. Un tas no šī epizodes ir viss. Paldies!